business numbers. Got it. Да, Янчи. Я. Я уже. Просто тут каюм царевая гладит. Я еще это специально сарак спевенка, что есть, думаю, депутата Кримана, Артуру Лузе, я клят я утаему, не сготовать специально лайму проекту, не мы твера то, как с я утаем сискане ари финанша комитея, как я сапрату, как сегодня там бие сапратамс, я тас я утаем с панаме систему, я он не как пять пусгаду лайка, и вот я актуалс, я не мы твера, как мы с вена vienu tu klientu apkalpošanu centru gribam izveidot. Līdz ar to man iesniegums vienkārši pārējiem deputātiem, ne vadībai, deputātiem, kur es prasu nodrošināt deputātu pieeju namējas dokumentu aprites sistēmai. Lai es pierakstīju, ka tas ir vajadzīgs man, bet man nav pretenzija, ja visi deputāti var saņemt paroli, jā, un iepazīties ar dokumentiem. Kad ir, jā. Jo nesen bija sēde, kad mēs Diģa kungam aizradījām un piezemi izteicam, bet tajā pašu momentu es sapratu, bija Denisa Kuzmicava iesniegums. Ja man būtu iespēja to parlūkot un redzēt, jā, tad es varētu sagatavot kaut kādu lemumu projektu. Jā. Diemžēl atlases procedūram un selektīvu informāciju pasniegšanu, un man tas būs traucas strādāt. Tā, tad ir tūdzu. Iekļaut darbā kārtībā jautājumu par iesniegumu deputāta pieeja namēja dokumentu apskates sistēmu. Izmestāt, ja? Par iesniegumu. Tātad, kas par lūdzu, ka iekļaut? Tagad, lūdzu, te ir Andris, Juris, Vadims. Kas pret? Saša pret, Aleksandrs. Un atkirās. Jautājums, ir iekļauts.